Priekšnams dzīvajā. Čau. Čau. Kā jūties? Labi, ritīk parši. Prāvs pada pulks ir Karlīnai līdzi. Karlīna, vai tu varēji iedomāties, ka tajā brīdī, kad mēs ar tevi sēdējām rāt SVH oranžajā studijā, būs arī šis brīdis? Nē. Es tiešām vēl projām tādā, eiforijā, es nezinu, man sapnīši piepildās, un tas ir solis noteikti tuvāk manam sapnim, un tas ir šausmīgs forši. Bet šķiet, ka tavs iznāciens mūsu raidījumā bija tāds mega ātrs. Tu atnāci, parādījies, pagāja pāris nedēļas, un lūk, jā, te tu esi. To paldies tiem cilvēkiem tur, un vēl visiem, kas šeit ir, jā. Starp citu, skatoties uz tevi, man visu laiku bija tāda sajūta, ka tu... Tu neesi tāda tipiska latviešu mākslinieca. Tev ir kaut kas tāds ļoti ārzemniecisks. Jā, varbūt. Paldies. Yeah. Laikam, tas ir kompliments. Tas ir, manuprāt, tiešām kompliments. Mums arī ir ļoti labi latviešu mākslinieki, bet man šķiet, ka tev vairāk raksturo tieši tā brīvība, ko atļaujas vairāk ārzemju mākslinieki. Tu esi tāda pilnīgi citāda skatuves. Jā, jo es skatuvu izmantot to vietu, kur es varu būt pati. Un... Jā, tāpēc man arī ļoti patīk būt skatuves. Es tur uzdrīkstos. Ja tu skatuves, es tu pati, tad kāda tu esi ikdienā? Nu, ne tik traka, bet arī traka. Jo, nu, jā. Bet ja tiešām ikdienā nav traka? Nu, redz, nu, man jau likās, ka kaut kas tur tā īsti nav. Labi, Karolaina, saki, tagad tālāk. Nākotnes plāni? Nākotnes plāni, top nākamā dziesma, jau, nu, jau sarakstā jau. Tā kā, jā, un... Uz priekšu un koncerti un darbošos. Tu cīnīji kā pārā no cover versijām un radi savu orģinālu mūziku? Jā, absolūti. Jā. Pamazām, jā. Kas ir varbūt tie mākslinieki, no kuriem tu iedvesmojies vai ko tu ikdienā pati iekļauj savā dziesmu listē? Noteikti, ka grupa Nothing But Thieves. Viņi ir šausmīgi brīva grupa un man ļoti patīk. Viņi nav īsti tāds tā kā smags roks, bet viņi ir gan pops, gan roks, kas ir mans žanrs. Nu, jā, man ļoti arī patīk jaunā zvaigzne Billie Eilish, kas man tā arī no kuras iedusmojas. Nu, tā no visa pa višiņam. Jā, šodien dzirdējām arī vienu viņas cover versiju, jā. Bet tā vēl jūs esat arī īpaši parūpējušās par skatuvu tērpiem. Jā, paldies Public Make Image par šiem foršajiem tērpiem, bez viņiem nekā ir. Jā, viņi mums liela atbalstītāji, tā kā tiešām paldies jums. Nu, mēs savukārt sakām... Un jā, un paldies arī manai ģimenei, reku māsām. Manam patāmam un maniem draugiem. Un jā. Šis ir vispār dziesmas producents Reinis Briģis. Viņam vispār bez viņa tā dziesma nebūtu tāda, kāda viņa ir. Tā kā paldies! Reini, vai tev patika Karolaina uznāciens? Vai ne? Kāda runa? Karolaina, man bija patīkams prieks tevi šovakar šeit redzēt. Es domāju, ka tu tik tiešām, ja Artūrs iesāka labi šo vakaru, tad tu vienkārši fantastiski to turpini. Es novēlu tev tieši tā patrī turpināt turpmāk savā muzikālajā karjerā. Paldies. Nepadodies. Šauj, spridzini, gan jau mēs par tevi vēl noteikti dzirdēsim. Un arī tev saku lielu paldies. Es domāju, ka šī arī būs tev laba atmiņa par to, cik strauji tu ienāci radio SVH ēterā. Un savukārt šeit, tad atstāj savu parakstiņu mums, un mēs to pieliksim jau Radio SVH pie sienas, kur mums ir tāds no paša pirmā raidījuma priekšnams koncerta atmiņas velte. Paldies!